Es atrodos Latvijas dzelzceļa vēstures muzejā, rietošās sastāvu ekspozīcijā, un aiz manis ir redzami vairāki vagoni. Te viens arī sektais, par ko mēs iepriekš stāstījām, un tur ir platforma un aiz muguras ceļamkrāns. Man uzmanība šodien ir vērsta tieši uz vagoniem un šajā gadījumā uz platformu. Faktiski, nu, arī var pretendēt, jā, kā uz pašu vagonu pirmsākumu, jo tie bija zirgu rati, nu, platforma tad mazāk tie sāna borti ir, bet jebkurā gadījumā tā ir vagonu klasika, tāpat kā sektais vagons, un mūsdienās daudzās dzelzceļa kompānijās platformu īpatsvars pat ir lielāks nekā citu vagonu, piemēram, pēc Deutsche Bahnam ir aptuveni 40% platformu no visu vagonu parka. Tā tad ļoti, ļoti populārs un ļoti svarīgs vagons, bet nu te izskatās, ka faktiski stāv bez pielietojuma. Ja nu vienīgais, jā, aiz muguras ceļam krānam ir gara strēle, un šajā gadījumā tā ir piesakta platforma, lai ar kādu citu vagonu neietriektos šajā strēlē. Bet platformām ir ļoti daudz un dažādi pielietojumi, gan vēsturiski, kur, protams, varēja iekraut visu to, ko nevarēja sekt tajā vagonā, jo jumta dēļ tur no augšas neko iekraut nevar. Šeit gan var dažāda veida iekārtas, protams, arī bērām kravas, tiem bērām kravām gan vairāk piemērotie pusvagoni ar paaugstinātiem sānu bortiem, bet šajā gadījumā arī platforma var noderēt, ir sevišķi, ja tā ir divas platformas, kuras kravnesība nav nemaz tik liela, un tāpēc arī ar to ir vestas šķembas. Mūsdienās, kāpēc tik daudz ir šo platformu? Tāpēc, kad galvenās kravas mums tomēr palēnām aizņem konteineri. Un konteinerus arī uz šādu platformu var uzkraut, kaut gan konteineru pārvadājumi ir paredzētas specifiskas platformas, kuras jau ir ar speciāliem stiprinājumiem. Šausliešu dzelzceļos gan, faktiski tur platformas ir visvairāk izplatītais vagonu tips, tur arī konteineri vēst šādās platformās un arī daudz, kas cits. Latvijas dzelzceļa vēstures muzejā eksponētā platforma ir interesanta ar to, ka tai ir tikai divi riteņu pāri, un sākumā visiem, gandrīz visiem vagoniem bija šāda riteņu sistēma, jo grozāmie ratiņi tie parādījās jau vēlāk, vispirms uz pasažieru vagoniem, un tad tikai tika attiecināt uz kravas vagoniem. Un to noteica, protams, nepieciešamība palielināt kravnesību. Bet jebkurā gadījumā šī platforma ir vis klasiskākā no visām platformām, ja mēs skatāmies laika skalu, tādas ir būvētas no pašiem dzelzceļa pirmsākumiem līdz pat pagājušā gadsimta 50. Gadiem. Un tāpēc arī godam ir nopelnījusi vietu atrasties šajā mūsu ekspozīcijā.